Re, viss ēters ir te! Labvakar, mēs pašlaik atrodamies jaunajā teikā, tur, kur vēlēšanu rezultātus sagaida Nacionālā apvienība. Un te nu pats skanēja tādas ļoti skaisas dziesmas. Nacionālā apvienība svin, gaida. Ar kādām emocijām jūs sagaidījāt? Jā, tātad Nauris Putulis ir aicināts uz sarunu. Kultūras ministrs Nacionālās apvienības valdes loceklis. Ar kādām emocijām jūs sagaidījāt? Labvakar ikvienam. Es vispirms vēlos pateikt paldies visiem tiem Latvijas pilsoņiem, kur šodien izpildīja savu pilsoņu pienākumu. Lai arī mūsu demokrātiskajā valstī tā ir brīva izvēle, taču personīgi es uzskatu, ka tas ir katra pilsoņa pienākums doties uz vēlēšanām un balsot. Šobrīd droši vien jūs man vēlētos arī jautāt par exit poll rezultātiem. Komentēšu pavisam īsi. Neteiksim, hop, es esmu šogad laikā pieredzējis visas trīs versijas. Versija, kad gala rezultāti ir ļoti tuvu, versija, kad gala rezultāti nedaudz atšķirs un versija, kad gala rezultāti ir absolūti savādāk. Bet kā jau latviešiem ir pieņemts, katra cikla noslēgumā mēs sežamies pie svētku galdu un svinam, neatkarīgi no tā, cik tas cikls ir bijis veiksmīgs, ražīgs vai mazāk ražīgs, cikls ir noslēdzies un ir iemesls sedēt pie galda un svinēt. To mēs arī šokar šeit darām. Jā, to mēs labi varam dzirdēt, ka svinības jau ir sākušās un atgriežamies studijā un Nacionāla apvienība tikmēr turpina svinēt.